Vēl viens gads, vēl viens dzīves posms un vēl viena jauna grāmata. Varbūt skan vienkārši, bet mēs zinām, ka ikviena radoša, sistemātiska darba pamatā ir gan zināma piepūle un disciplīna, gan mērtiecība un jā, kas tad vēl? Jā, nu, lai to noskaidrotu uz sarunu, mēs esam aicinājuši aktrisi un arī mūsu runas pedagoģi Zani Daudziņu, kuras jaunā grāmata Mans kara gads šodien piedzīvos atvēršanas svētkus. Jā, labrīt, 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 labrīt. Kāpēc grāmata? Vai pandēmijas laikā sarakstītā dienas grāmata radīja to garšu, vilkmi, ka vajag turpināt, vai kā šis viss izveidojās par otro jau grāmatu? Nu, laikam tu esi uzminējis. Patiešām tas pandēmijas laiks un pēc tam tas ļoti sarežģītais periods, kas tagad sekoja, tas ir kaut ko ļoti nozīmīgi manī izmainījis. Un es no tādas ārkārtīgi ieturētas un paškritiskas būtnes esmu kļuvusi drosmīgāka. Un es nezinu, vai tas nāk kādam citam par labu, bet man tā ir vieglāk dzīvot. Ja man rodas kāda ideja un man šķiet, ka tas ir tā vērts, tad es esmu nonākusi līdz punktam, kurā es to cenšos realizēt. Un pārlasot kara gadā tapušo dienas grāmatu, man bija sajūta, ka es atkal gribu tikties ar lasītājiem. Mēs skatāmies, redzam to vāciņu, nu tāds košs un dzīvespriecīgs gribētos teikt, protams, Ukrainas krāsās, tajā pašā laikā kara gads. Cik smags ir tas saturs? Cik lieli ir tie karuseļi un tie kalniņi, kuriem nācās iet cauri? O, nu ir. Ir karuseļi, ir tādas ļoti tādas smagas šūpoles brīžiem bijušas tīri emocionāli. Un es domāju, ka es neesmu viena. Ja mēs pašķetinām laiku, kā mēs jutāmies pirms gada, kad pavasars sāk plaukt, un šit tas ir pilnīgi cits pavasars, kad pagājušajā gadā šķiet, ka mēs pat vairs tā kā nedrīkstam priecāties par ziedu smaržu un to, ka sāks vasara, jo kaut kas ļoti būtisks mums bija atņemts, kaut kas ļoti dārgs bija tā kā mirs, un tas gluži vienkārši bija miers un cerības uz drošu nākotni. Bet, lai to visu tā atsvaidzinātu, grāmata ir ieguvusi tādu arī kontrapunktu caur man vīri Viļa Daudziņa pirkstu zīmējumiem, kuri tikai atsevišķi ir tapuši īpaši šai grāmatai. Vairums no tiem gluži vienkārši arī tāpat kā mana dienas grāmata tika zīmēti tādos mirkļu impulsos, kā, lai atsūtītu un iepriecinātu kādu no mājiniekiem, lai vienkārši fiksētu mirkli. Un tad tas tā labi gāja kopā, un tas bija Viļa veids, kā viņš centās kaut kā nesajukt prātā. Mums katram noteikti bija savas metodes, un labums tai pārlasīšanai varētu būt tāds, ka katrs cilvēks iespējams varēs tajā visā atpazīt savu izjūtu gammu, arī ar tiem brīžiem, kad mēs mirkļiem centāmies tomēr kaut cik svinēt dzīvi un priecāties par to, kas notiek apkārt un apjēdzām, ka no tā, ka mēs te visu laiku saspringsim un baidīsimies, no tā jau lielāks labums Ukrainas karā nevienam nebūs, un ka Ukraiņa tāpat pa vidu tām kaujām dzīvo un pilnasinīgi mēģina kaut kā pašsaglabāties. Man šķiet, tas bija tas, ko tu arī teici kādā no intervijām, ka tu nolēmi vienā brīdī vasarā šķiet pagājušā, nolēmi nebaidīties, ja? Pārslēgt sevi uz citu drusku dimensiju un no tādām bailēm un iracionālu satraukumu pāriet pie apņēmības, drosmes, pie mīlestības. Vai tas virziens bija nu, tāds pārliecinošs vektors vienā virzienā vai paliekoši, jā, vai to tie atkritieni neizbēgami, kā mēs zinām dzīvē. Nu, lielās līnijās tas ir bijis paliekoši vismaz man, bet ik pa laikam, protams, bija jāpiedzīvo atkal un atkal kaut kādi tādi dziļi vilšanās stāvokļi. Un es domāju, ka pēc šī gada mēs ik viens ārkārtīgi labi pazīstam to sajūtu, kā tas ir, ka tu pēkšņi esi pazaudējis jēgu dzīvot. Jo tev šķiet, ka ja tā pasaule ir tik ļauna, tad es te nemaz negribu atrasties te, es nemaz nenovēlu būt saviem bērniem un potenciālajiem bērnu bērniem. Un tas ir baisi.
tādos momentos, protams, ir jādara viss iespējamais, lai sevi kaut kādā veidā atveseļotu, lai garīgi neizkaisītos un nekļūtu par nelaimi visiem apkārtējiem, jo, protams, kamēr mēs dzīvojam un ja mēs esam destruktīvi, tad mēs nomokām visus savus līdzcilvēkus. Nu, tas nav risinājums, tāpēc kaut kā burtiski tā kā tai vardītai folklorā ir tiešām jācenšas sakult krējums sviestā. Kaut kā ar visiem spēkiem ir jākārpās laukā no tā izmisuma. Un nu, šis bija mans veids, kā es kaut kā centos sevi vismaz pašapzināt un reflektēt to, kas manī notiek. Un tas raisīja tādu pozitīvu apjēgu, ka viss nav tik slikti. Ka mēs tomēr vēl esam ar cerību un ir gal galā jāpalīdz. Nu, tu nevar visu laiku domāt par to, kā tu šajā visā izmisīgajā situācijā jūties, ja tu apzinies, ka daudziem ir vēl ļaunāk, un tad tas ceļš palīdzēt ir tas vienīgais pareizais. Es atceros, ka es lasīju dienas grāmatas fragmentiņus, un tu biji jums stāstījusi, ka sākumā nemaz nebija domāts, ka tas būs publicēšanai, un man šita... Kā var nu, tīri sev rakstīt, tik skaisti nedomājot par to, ka tas tiks publicēts? Un es zinu, ka tev nav līdz jau izdotā grāmata, bet oriģināls, kur tas viss tiešām sākotnēji tapa, līdz ar to es gribu palūkt arī kādu fragmentiņu no tā oriģinālā nolasīt mums. Jā, nu tā kā tas pamat uzstādījums jau sākot ar iepriekšējo dienas grāmatu, vispār bija tikai viens spēt formulēt savas domas bez svītrojumiem uz papīra, nu tad šī te... Mana dienas grāmata, kas ir iemājojusi dažādās pagājušajā gadā kladītēs un burtnīcās, tā ir tā apliecinājums tam, ka patiešām tās domas netiek kaut kā cenzētas un pēc tam... Pirms izdošanas arī netiek pārrakstītas. Nē, nu, protams, ir jau redaktoram ar savus vārds sakāms un paldies Bārbalēni Simsonai par to un korektorei nešaubīgi, bet lielākoties tas tomēr... Atspoguļo gandrīz viens pret vienu to oriģinālu. Nu, labi, varbūt gada beigas. Piekdiena, 16. decembris, 2022. Gads. 7:15, -8 grādi. Viens formāls cikls noslēdzas. Gads būs izticējis, un te nu mēs visi esam. Joprojām kara pievārtē, apraduši ar sliktām ziņām, kā dzīves pabērni netīrībā pierod pie niezošiem blakšu kodumiem. Uzkundzēšanās, varas pārņemšana, tās noturēšana tiešķiet daudzu tirānu un lielvaru pamatvaļu, kas balsta uzskatus un pēdiņās morāli. Kā šādā pasaulē, lai izdzīvo ar sanā latviešu nezariņu nenolauzu vai kristīgo pagriez otru vaigu? Medus arī šorīt ir salts, tas jauki nokraukšķi uz mēles. Sacukurojies jau tomēr nemierina. Nekas vēl nav galā un nebeidzas. Vakar uzmetu acis svaigai intervijai ar Liju Ahedžakovu šo krievu morāls un patiesi sirdskaidrības paraugu, un tur tāda pat vilšanās kā nesen ar Latīņinu. Viņa ir asarām acīs piemin gadījumu Latvijā ar sievieti, kura viņai uz ielas tāpat vien uzdāvinājas zemeņu burku un tad sarūktināti turpina. Un tie ir tie paši cilvēki, kuri aizliedz mums mūsu dožģi. Es izslēdzu, grūti to klausīties. Nu, var dzekot, tā tas top, un es jau nelasīšu visu. Jā. Bet nu, es teikšu godīgi, tas neatgādina tāds, kā varbūt es iedomātos savu apziņas plūsmu 7:15 apsēžoties, bet nu, ar tādu jau... Nu, jā, tiešām literāri piesātinājumi. Iespējams, tas ir profesijas spiedoklis, iespējams, tas ir vēl kāds tāds plašāks tvērums. Nu, tāds ļoti literāri izsāpēt. Jā, nu, tas uzstādījums nebija tā izsāpēt visu savu dvēseli sāpi. Varbūt arī šobrīd liktenis man ir pasaudzējis un nav tādu nelaimīgu jūtu, kuras vajadzētu izrēģēt uz papīra ārpus tā mūsu visu kopīgā draudīgā politiskā fona. Bet skaidrs, ka tas ir ļoti pašpalīdzīgi, un es to katram iesaku atvēlēt laiciņu, jo te ir burtiski kaut kāds 10-15 minūtes no rīta cēliena, kad tu faktiski saformulē sevi nākošajai dienai. Un tad tas gājiens pie cilvēkiem ir jau apjēgtāks. Tu pats labi apzinies, ko tu domā.
Un tas palīdz kādam citam lasot arī saformulēties un saprast, kā sevi kamoliņā satīt un turēties šajā dzīvē pretim vējiem. Ļoti iespējams, ka tā. Paldies, Zana, paldies par sarunu. Paldies. Noteikti novēlam daudz lasītāju arī šai grāmatai. Un jaunas, es jūtu, ka top. Es jūtu, ka kaut kas jau top. Paldies. Paldies par sarunu. Par Zanas Daudziņas jauno grāmatu, kas gan tiešām ar dažādām emocijām piesātināta mans.